Re, viss ēters ir te! Elektrības cenas augs. Tā šodien raidījumā rīta panorāmas sacīja ministru prezidents Krišāns Kariņš. Viņš apstiprināja, koalīcija vienojusies, ka dažādi veidi atbalstam jābūt arī turpmāk, taču ne visiem veidiem, kas spēkā pašlaik. Koalīcija šobrīd ir vienojusies. Valdībā mēs to esam runājuši, ka tie būtu mērķēti pabalsti, kas ir nepieciešami. Mums ir jābūt mehānismam, ka mēs varam pirmkārt identificēt, kuri ir tie, kuriem būtu jāpalīdz, un tad ir arī skaidrība, kādu palīdzību mēs viņiem sniegsim. Nu, kādā veidā, vai tas būtu naudas pabalsts, vai tas būtu kaut kāda rēķina atlaide, nu, tur ir dažādas iespējas. Mums šobrīd ir energo pabalsti, tā varētu teikt, kas iet līdz maija mēnesim, vēl visu nākamu mēnesi viņi būs iedarbīgi. Pēc tam, nu, beigsies apkuru sezonu, bet tad ir gaidāms, ka elektrības rēķini ies visiem uz augšu, jo šobrīd viņi mākslīgi, nu, tā tiešām ļoti pazemināti. Pat daudziem ir maksā mazāk rēķina nekā agrāk. Jāpiebilst, ka premjera vērtējumā maijā elektrības rēķini būs lielāki nekā pirms elektrības sadales tarifu samazinājuma pērnā gada nogalē.